gāju pa ielu, pamanīju, priekšā cilvēks guļ. Eju klāt, pārliecinos, viss ir droši. Vai tu mani dzirdi? Cietušais bezsamaņā. Palīgā! Atbrīvoju elpceļus, pārbaudu elpošanu. Kas ir noticis? Cietušais neelpo. Tātad, izsauc neatliekumā palīdzību, saka, ka cietušais ir besamaņā un neelpo, tad nāc palīgā un pa ceļam sameklē un atnes man defibrilatoru. Tātad, kamēr tas notiek, es uzsāku atdzīvināšanas pasākumus ar sirds masāžu. 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Ir plus 3. Tātad 5, 26, 27, 28, 30. Tas būs šis? Jā, taisi vaļā. Es tad vienkārši. Pārbaudiet elpošanu. Pārbaudiet elpošanu. Zvaniet glābšanas dienestam. Es jau izsaucu ja palīdzības. Ja elpošana nav vai ir vāja, atbrīvojiet pacienta krūškurvi no drēbēm. Ja elpošana nav vai ir vāja, pilīmē klāt tā kā parādīts otrā pusē, kā uzzīmēts. Pilīmējiet elektrodus pie pacienta krūtīm. Lai es mostu un līmē virsū, lejā, te. Ja labi, un otru līmē augšā. Atbrīvojiet pacienta krūškurvi no drēbēm. Pilīmējiet elektrodus pie pacienta krūtīm. Kopš šī brīža pacienta aiztikt. Tagad neaiztiekam, visi nost. Notiek sirds ritma analizēšana. Viņš analizē sirds ritmu. Mums ir svarīgi atkāpties un nepieskarties cietušajam, kamēr viņš šo sirds ritmu pārbaudi veic, lai nebūtu, nu, tā teikt, kļūdas. Jo tā jau arī tomēr elektroniski ierīce. Ja, lai mēs neradītu kaut kādu kļūdu, mēs atkāpjamies. Un tad, kad viņš būs secinājis, kad ir, piemēram, nepieciešams šoks, viņš to jums pateiks, uzlādēsies, un kad viņš būs gatavs darbam, viņš pateiks nospēt pogu. Šoks nepieciešams. Šoka sagatavošana. Kopš šī brīža pacientu aiztikt nedrīkst. Sirds nedrīkst aiztikt. Tikai tad, kad ir pārliecinājies tas cilvēks, kurš būs tas pogas spiedējs, tikai tad mēs pogu nospiežam. Nospiediet mirgojošo šoka pogu. Tā, visi nost. Nospiediet mirgojošo šoka pogu. Visi nost. Šoks veikts. Un tad uzreiz viņš ir drošs, lai varētu pieskarties un turpināt darbu. Tātad rokas atkal virsū un turpinu strādāt. Turpiniet atdzīvināšanu. Veiciet sirds masāžu 30 reizes un tad veiciet elpināšanu 2 reizes no mutes mutē. Lielākai daļai no aparātiem būs metronoms, kas palīdzēs šajā situācijā. Viņš vadīs to darbu. Viņš jums dos ritmu. Tuk, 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 tuk. Un pateiks arī, kad elpināt, jo tā kā lielākai daļai no aparātiem līdz nāk arī elpināšanas maskas, mums būs arī droši elpināt. Tad izmantojot masku, klausoties viņa ritmu, mēs turpinam līdz brīdim, kamēr vai nu atbrauc neatliekamā palīdzība, pārņem darbu, vai nu cietušais pamostās, jo šeit pat ir ļoti liela iespēja tam, kad pēc šīs defibrilācijas tas cilvēks arī pamodīsies, tāpēc jau mums tas aparāts ir vajadzīgs. Vai arī mēs nogurstam, bet redz tā, kā mums jau ir palīgs, mēs varam mainīties. Un aparāts katras 2 minūtes, kad veiks sirds ritma kontroli, mēs varam mainīties. Viens strādā līdz kontrolē, pēc tam otrs strādā līdz nākamai kontrolē. Tādā veidā mēs daudz ilgāk spēsim nodrošināt šos atdzīvināšanas pasākumus. Nebaidamies viņu lietot. Šis aparāts visu jums pateiks priekšā. Sekojam viņa norādījumiem gan vizuālām komandām, gan audio komandām. Un atceramies to, kad var nepietikt ar vienu defibrilāciju. Tātad turpinam, darbojamies, klausamies, ko viņš saka. Ja viņš pēc atkārtotām 2 minūtēm saka, vēlreiz vajag defibrilāciju, tad nodrošinam šo defibrilāciju un turpinam darboties, līdz tad atbrauc palīdzību un pārņem darbu no mums.